Visiem čau! Es šodien filmēšu savus uztaisītos divus laimus. Man bija četri uztaisīt, bet es viņus negribu rādīt. Viens bija tāds, es izstāstīšu par četriem slaimiem. Man bija divi tādi no balīt, ko es taisīju, un divi, ko es uztaisīju mājās. Viens tāds zaļā krāsā, bet viņš nelīp. Otrais tā kā tāds cietiņš, nedaudz cietiņš. Un trešais ir tāds, lai smirdīgs. Un tas otrais arī ir smirdīgs. Brē. Un ceturtais, viņš ir tāds ļoti lipīgs, un tāpēc es ar viņu nespēlēšu un nerādīšu jums. Bet es parādīšu savus divus laimus. Viens ir tāds caurspīdīgs, zaļš, otrs ir, trešais ir oranžs, un ceturtais ir dzeltens. Jā, visiem patīk dzeltens. Viņš spīd tumsā vēl. Gribat redzēt viņus? Tad aiziet! Re, man divi slaimi. Tas zaļš, bet viņš nelīp. Tas galvenais, lai nelīp slaimi pie rokas. Legal. Viņš ir foršs. Jā, foršs. Kuram patīk? Viņš, protams, viņam nav skaņas, bet viņš kustās kā ļezun. Dažas vārds es teikšu pa krieviski. Ja jūs nesaprotat, tad mammai pasakiet, kas tas tāds ir. Vai jūs nesaprotat, tad nākošajā video, ko es filmēšu, tas jau būs laikam piekdien vai, nezinu, kaut kad. Bet tas nebūs šodien, ne rītā, ne aizparīt. Jā. Bet viņš ir ļoti foršs. Man patīk ar viņu spēlēties. Smūks. Labi, tagad tajam pie cits slaimu. Foršīgais. Gaidu mūs tas foršais slaims. Tagad es rādīšu savu šito slaimu. Bet viņam ir skaņa. Mēs viņu sarulēsim kā desiņa. Re. Es tūlīt pagaidiet. Tikai neeju pie cita slaima. Es pamēģinu, kā viņš iet uz citu slaimu. Tad viņš vispār, viņš nepielīp tas labi. Ir. Tak. Kur pielikt man pie rūk? Vat. Viņam ir skaņa, tas galvenais kārt. Otrkārt, kad es filmēju ar vienu roku, man ir grūti viņu paņemt. Jūs neredzēsiet to, bet kā viņu var tā kā paņemt, un viņš izstaipjās un uztais man burbuli. Un viņš, viņš arī var rauties, ja grib. Pagaidiet, es nolikšu uz ceļa un pieturēšu vienu pirkstu. Re, norau. Tas nekas, ka man netīš, mājas ir netik, bardaks. Vienkārši es te darbojos ar saviem darbiņiem, taisu slaimus un ar papīriem darbojos. Jā. Kad būs sestā klase, es laikam pāriešu. Es neiešu uz to. Piedodiet par to skaņu, manai mammai telefona zvana. Labi. Visiem atā, un tas bija mani slaimi. Tie bija mani slaimi. Atā! Atā!